Re, viss ēters ir te! Režisors un scenogrāfs Reins Uhānovs pirmais ar pirmizrādi vārds 20. janvārī iedzīvinās Valmieras teātra pagaidu mājvietu topošo laikmetīgās mākslas telpu Kurtuve. Arī izrāde to par laikmeta garšu, vizuāli asprātīga un šodienas dzīves attieksmi vēstoša. Juna Foses vārds ir ar sāpīgu saturu par nespēju nosaukt lietas īstajā vārdā. Norvēģu dramaturgs Fose tiek dēvēts par Norvēģu mūsdienu drāmas jauno Ibsenu un ir viens no iestudētākajiem dramaturgiem pasaulē. Mēģinājums skatījās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Tā ir teātra cilvēka, tāda forša sapņutelpa. Siltums un radošā enerģija uzvejo pretīm no Valmieras teātra pagaidu mājvietas, topošās laikmetīgās mākslas telpas Kurtuve. Pāris mēnešos teātra ēkas pārbūves krīzes apstākļos tapus telpa, kur var droši līdzināties kādai alternatīvai teātra zālei Eiropā. Nosacītājs spēles telpa vai blackbox ir izveidots pietiekami elastīgs un pagaidu variantām. Protams, ka te ir iespējami ļoti arī vienkārša skatītāju organizēšana. Pirmais iestudējums uz Kurtuves skatuves ir režisora un scenogrāfa Reiņa Uhānova iestudējums Vārds. Norvēģu dramaturga Juna Foses lugu radošā komanda veido ar stilu. Cilvēki izteikti skrien viens otram garā. Jaunā sieviete gaida bērnu. Un kopā ar savu draugu atgriežas vecāku mājās. Bet tur sarunāšanās vienam ar otru gandrīz vairs nenotiek. Novāc varētu būt puika. Tas, ka tas ir tajos dziļos Norvēģijas laukos, tas nekādā veidā to nepadara par kaut ko tālu ar mums nenotiekošu vai kaut ko mums nepazīstamu. Un tieši par to normu man ir viens citāts, kas man no Dostojevskis laika sako, cilvēks maita pierod pie visa, un tad arī nu, ir karš un kaut kāds saradums ar to veidojas, un arī tā savstarpējā nerunāšana sākumā tur ir kaut kāds novērtējuma trūkums. Un tālākais salam taču ir atklāt jūra! Formāts ir mēģināt aktieriem dot tos vārdus, mutē runāt, par ko viņi runā par to, kas ir acīm redzams. Un aiz tiem vārdiem paliek savukārt tā būtība. Atsvešinātība jau iekodēta tēlu vizualitātē. Norvēģu simbolā distanču slēpotājā. Aprautie teikumi pateikti atsislēpjotais brillēm un spraucoties cauri vēl nenovāktiem Ziemassvētku rotājumiem. Bet pāri visam ir alkas pēc siltuma un apskāvieniem. Reizē gan ironisks, gan pašironisks. Ļoti svarīgi ir radīt to it kā pasaulīti. Ja? Tātad atnāk skatītāji, viņi atnāk uz mazu pasaulīti, ja? kurai nav nekāda bieži vien sakara ar ārējo reālo pasauli. Bet katrai pasaulē tā svarīgākā lieta ir kaut kāds tas atskaites punkts, vai saule, vai mēnesis. Ja? Tas ir svarīgi. Tas bērns visu laiku ir siltums. Viņš ir gaismiņa cauri visam. Nu, arī tas jautājums, jā, ka tu to bērnu laidi pasaulē šobrīd, kādā pasaulē tu viņu laidi, kāpēc tu viņu laidi pasaulē. Jā, tur ik pa brīdim caur to bērnu kaut kāda tāda viegli bezcerīga cerība. Nu, tāda izmisīga cerība uzplēksnība, bet viņa arī diezgan... Jā, tas tāds prieks, kurš ir tādā lielā nezināmajā. Izrādes vārds kostīmu mākslinieca ir Līga Zepa un gaisa mākslinieks Oskars Pauliņš. Pirmizrāde 20. janvārī Valmieras teātra pagaida mājvietā Kurtuve. Ilze Strenga, Krišāns Lētis, Latvijas televīzija.